šobrīd pa tālu, un esam sazinājušies ar disidentu pretpadomu pretošanās dalībnieci Lidiju Roņinu Lasmanu. Sveicināt! Labdien! Sakiet, kāds ir jūsu sajūta šajā brīdī? Laba sajūta, brīnišķīga. Beidzot nav. Es gan biju leģerī, kad viņu uzcēla 85. gadā. Atbrauc mājās, un viņš tur tāds stāvēja. Šodien daudz ir raksturojuši šodien kā svētku dienu, kā lielu dienu Latvijai, kā jūs to raksturot? Nu, es jau esmu daudz veca, lai priecātos par visām dienām. Esmu daudz ko pieredzējusi 100 gadu laikā, gan 300. Bet ko jūs šajā brīdī gribētu pasacīt? Bet es biju, jā, bet es esmu priecīga, ka viņi vairs nav. Jūs esat priecīgi, ka viņi vairs nav, mēs redzam šos attēlus, video attēlus, kā tieši tas notika, un kas būtu šajā dienā tas, ko jūs gribētu pateikt visiem mūsu tautiešiem? Jo tas laukums ir daudz pieredzējis. Es jau vēl atceros arī Karātavas, tādī laukumā. Un jums es vēlos vajadzēt noteikti prieks ir viena sajūta, bet vai tas dod arī kaut kādu atvieglojumu sajūtu? Jā, tā tas arī ir. Un, nu, kauns jau man atzīties, kad es priecājos par kāru Ukrainu. Tā jau būtu nepareizi runā. Kā jūs to domājat? Bet viņi mums palīdzēja ar savu pretošanu. Viņi mums iedeva lielāku svaru. Un paldies Ukraiņiem par to. Un laiks ir pienācis pieminekļim krist. Es jau sen gaidīju, ka tas notiks, un biju pārliecināta, ka tam jānotiek, jo viņš... Vai jūsuprāt, Latvijas sabiedrība... Viņš nevietā bija uzcelts. Viņš nevietā bija uzcelts, bet sakiet, vai jūsuprāt, šie notikumi, ko jūs arī pieminējāt, Krievijas sāktais karš Ukrainā pirms pusgada, tad no tā, ko jūs sacījāt, jūsuprāt, mūsu sabiedrība kā tāda ir kļuvusi drosmīgāka? Nu, es domāju, ka jā. Jo sabiedrība jau kaut kā tomēr seko notikumiem un piekrīt. Mēs jau arī to pieminekli uzcēlām. Un es neatceros, ka būtu bijis kāds pretinieks, ka mākslinieks būtu atteicies to veidot. Un mums bija bailes no cietumiem, no varas. Bet tagad mēs esam spēku saņēmuši, mēs esam jau 30 gadus brīvībā, pirmie gadi bija tikai 20, un manā jaunībā iesākās karš, un visu to izpostīja, ka mēs bijām jau ieticējuši līdz saviem tur 15-16 gadiem es jau biju. Ticēju jau savai valdībai un savai zemē. Man ir prieks. Viss tas pajuk. Un paldies Dievam, tagad jauniešiem ir. Es saprotu viņus, ka viņi priecājās par brīvību un priecājās par šī pieminekļu nojaukšanu. Sen viņu vajadzēja jau nojaukt un... Man ļoti žēl, ka nepaspēja viņu uzspridzināt laikā, ka tas neizdevās. Paši jau mēs viņu sargājām, vai tad tie nebija latvieši, kas tur rūpējās un sargāja un nevarēja izgudrot, ko tur uzrakstīt un kā tur pierādīt, ka tāds piemnikli mums nevajag. Mēs tā paklusām visu.
Un Ukraiņi, paldies Dievam, mums parādīja, kā jākaro. Mēs jau nekarojām, mēs nepretojāmies. Tā bija liela kļūda. Kaut gan ar armijas ļaudis to ļoti gribēja pretoties. Bija jau cilvēki, kas to arī darīja. Bija cilvēki, kas vienkārši sev vēl izdarīja, negribēdami piedzīvot šo kaunu. Nekarojot. Nu, tādas lietas es atceros. Laikam jau tādā dienā nevajadzētu runāt, kā šobrīd ar jums runāju. Bet es tomēr priecājos, ļoti, ļoti priecājos, ka beidzot nogāzās. Un šobrīd teišu jums lielu paldies. Paldies, ka jūs arī atsaucāties mūsu aicinājumam un pievienojāties mums par āru. Un... ļoti dzīvoju visam līdz. Un ļoti, ļoti priecājos par to.